Re, viss ēters ir te! Saima pagājušajā ceturtdienā pēc Nacionālās apvienības parlamenta frakcijas priekšlikuma no sēdes darba kārtības izslēdz Tieslietu ministrijas sagatavotā civilās savienības likumprojekta, kas paredz ieviest jaunu veidu divu pilngadīgu personu kopdzīves juridiskai reģistrēšanai, tostarp pavērs iespējas reģistrēt viendzimumu pārattiecības. Jautājuma izskatīšana atlikta uz nedēļu, tātad līdz šodienai, bet šorīt uz sarunu mums pievienojas darba grupas par ārpus laulības savienībā dzīvojošu pāru sociālās aizsardzības mehānismu izstrādi vadītājs. Saimas deputāts Ilmārs Dūrītis. Labrīt. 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 Saimā šodien plānots lemt vai izskatīšanai komisijā nodot un pēc tam konceptuāli atbalstīt Tieslietu ministrijas sagatavoto civilās savienības likumprojektu. Divi jautājumi, kā jūs paredzat, kāds būs balsojums un ko pēc būtības šis likums sevi ietvers un kāda ir tā pamatmērķa? Jā, nu, balsojam, protams, vienmēr ir diezgan grūti prognozēt, bet nu, jāatgādina, ka laiks parlamentam nav vairs daudz. Tātad 1. Jūnijas ir tas termiņš, kad satversmes tiesa ir noteikusi, ka regulējumam būtu jābūt. Nu, politiskie spēki Latvijas parlamentā ir pozicionējušies, un man jāteic, arī lielākais opozīcijas spēks saskaņas vadība ir pozicionējusies, un Rubinovičs kungs ir izteicis arī atbalstu. Tāpat arī mēs, protams, attīstībai atbalstīsim šo likuma projektu, jo esam jau iestājušies un arī savā politiskās partijas programmā esam uzsvēruši šo jautājumu risināšanas nepieciešamību. Ko tad likuma projekts paredz pēc savas būtības, tas radīs iespēju Latvijā iedzīvotājiem bez tās iespējas, ka viņiem ir iespēja reģistrēt savas attiecības laulībā, arī noslēgt civilo savienību. Proti, tātad civilās savienības reģistrācija būs iespējama pie notāra, un šis likums paredz nu, galvenās tādas mantiskās un savstarpējās arī atbildības vienam par otru. Un jāsaka, ka tas dos iespēju arī patreiz tām ģimenēm, kuras veido viendzimumu pāri, reģistrēt savas attiecības. Jo kā satversmes tiesa arī norādījusi un kā satversmes 110. Pants pasaka, tad valstī jāgarantē gan juridiskā, gan sociāla-ekonomiskā aizsardzība visām ģimenēm. Un šis ir tas risinājums. Es neteiktu, ka viņš ir ļoti perfekts, bet viņu noteikti var uzlabot. Un tas ir pirmais tāds nopietnais, es domāju, solis, kas ir jāspēr, lai risinājums rastu tālāk. Nu, jāteikt, šis satversmes tiesas lēmums gana daudz diskusiju raisīja atsevišķu politisko spēku pārstāvi pat pārmet satversmes tiesai, ka tā esot ar politiku nodarbojusies. Nu, protams, viedokļi ir dažādi un pozicionēšanās ar savu vēlētāju arī atšķirīga. Bet, nu, kā jūs redzat, tad satversmes tiesas spriedums tiks īstenots laikā? Nu, es domāju, ja politiķis un deputāts, kas ienāk parlamentā, svēr ievērot likumus vai apsolu un arī ievērot satversmi. Un tas, kas Latvijā tulko satversmi un pasaka, ko tāds satversmes fakti ir satversmes tiesa, tad nu, es domāju, ka grūti ignorēt to. Jā. Es domāju, jebkuram politiķim, un tāpēc mans aicinājums arī vēl šorīt pirms šī balsojuma Latvijas saimai un saimas deputātiem atbalstīt šo likuma projektu. Es gribētu tomēr ticēt un cerēt, ka mēs virzīsimies tādas iekļaujošas un cilvēciskākas sabiedrības virzienā, kā to ir darījusi faktiski lielākā daļa Rietumu Eiropas valstu. Tā skaitā arī ļoti konservatīvas, piemēram, katoļu valsts kā Spānija. Jā, tieši tā, un arī Ungārijā ir regulējums. Un es gribētu teikt, ka tas nekādā veidā neapdraud, kā te tiek minēts, varbūt no baznīcas puses tautas attaudzi. Faktiski tas neietekmē. Tas, es domāju, vienkārši uzlabo un dod cilvēkiem vēl iespēju arī tiem cilvēkiem, kas patreiz dzīvo arī, teiksim, nereģistrētās attiecībās, reģistrēt savas attiecības un kā ģimenei būt redzamai valsts acīs, ja tā var teikt. Jā, pirms brīža jūs minējāt, ka šis likumprojekts šobrīd vēl nav perfekts, bet tas ir pirmais solis. Jautājums, vai šajā likumprojektā ir iekļauti nodokļi un mantojuma jautājumi? Jā, tātad šis tiešām ir būtisks jautājums. Likuma projekts nosaka pušu mantiskās attiecības, bet nenosaka, nenoteic tieši to sadaļu, kas varētu būt, nu, kas ir svarīga tātad par mantošanu.
likuma projekts arī, faktiski runājot par nodokļiem, būs nepieciešami grozījumi nozaru likumos, kas regulē dažādus nodokļus. Vēl viens būtisks jautājums, ka likuma projektā būtu uz otro lasījumu arī jāsniedz grozījumi, lai varētu tikt atzītas Latvijā tās reģistrētās attiecības, kas ir reģistrētas citās valstīs. Ja? Gan partneru attiecības, jo mēs zinām, daudzās valstīs ir šīs reģistrācijas iespējas. Tātad arī piemēram, aizgādnības, aizbildniecības jautājumi, jo šajās ģimenēs ir vienam vai abiem partneriem bērni, ja? Tātad arī šis jautājums ir jārisina. Bet neskatoties uz to, to mēs varēsim darīt, un arī Tieslietu ministrijai liels paldies, ka viņi pirmkārt ir palīdzējis izstrādāt šo likuma projektu, bet arī Tieslietu ministrija uzskata un aicinās citus nozaru ministrijas, ja Saeima izteiks šo konceptuālu atbalstu, arī tad sākt strādāt pie grozījumiem citos normatīvos aktos, kas tiešām būs apjomīgi un nepieciešami. Pavisam īsi saruna sākumā mēs jau minējām, ka pagājušajā nedēļā pēc Nacionālās apvienības parlamenta frakcijas priekšlikuma šis likuma projekts tika izslēgts no skatīšanas. Šodien to skatīs, balsos vai nodot tālāk skatīšanai. Vai iznāca nedēļas laikā parunāties ar kolēģiem no Nacionālās apvienības par viņu apsvērumiem? Pirmkārt, koalīcijas līgums arī paredz šādu iespēju, jebkuram no koalīcijas partneriem, tomēr kādu jautājumu, kas viņam varbūt nav uzreiz pieņemams, tad atlikt. Protams, ka mēs esam runājuši, un mēs notiek sarunas starp daudziem koalīcijas partneriem un visiem faktiski deputātiem arī Saeimā. Zinu, ka dažas partijas arī saka, ka viņiem būs brīvais balsojums. Un es tomēr, neskatoties uz to, ka es domāju, ka šis likuma projekts nav tik daudz, kā konservatīvie spēki saka, mums ir citas vērtības. Patiesās vērtības ir cieņa pret cilvēku, jebkuru cilvēku, un katrs cilvēks Latvijai ir ļoti nozīmīgs, un katra ģimene nozīmīga. Mīlestība, cieņa, tās ir patiesās vērtības. Un es domāju, tās mums ir visiem svarīgas gan konservatīviem politiķiem, gan liberāliem politiķiem. Nu, ko lūkosim, kā šis pirmais jā, iespējams teikt šodien teikt Saeimā. Paldies šorīt par sarunu un par skaidrojumu. Paldies. Paldies Saeimas deputāts Ilmārs Durīts šorīt pie mums rītā.